sākšu to, ka patīkam pēc gada pārtraukuma atkal atrasties izlases rindās. Atkal atgūt tās sajūtas, kāds bija iepriekš. Vienmēr ir patīkam te atrasties un spēlēt un aizstāvēt Latviju. Otrakārt, mēs esam jauna komanda ar daudziem jauniem un talantīgiem spēlētājiem. Kā jau agrāk teicu, kad mēs centīsimies un darīsim visu, jo mums ir talantīgi treneri, galvenais treneris un otrais treneris, ļoti pieredzējuši kā spēlētāji. No viņiem noteikti daudz ko mācīties un paņemt. Tā kā uz sastāvu varbūt tas sastāvs varbūt uz papīra mums tur nav nekādām tur zvaigznēm vai pieredzējušiem spēlētājiem. Bet kā jau treneris teica, mēs būsim čempionātā tāda varbūt neērts pretinieks, jo neviens mūs nezinās. Un mēs uz to, teiksim, varam daudz ko paņemt, jo galvenais ir cīnīties un parādīt, ka mēs varam kaut ko, teiksim, izdarīt. Un tā. Kas attiecās?